5. septembris, un šodien mums ir baigā braukāšanas diena. Nobukoju vilciena braucienu no Jasperas uz Makbraidu, kas ir 3 stundu brauciens, bet, lai mēs vēl nokļūtu uz Jasperu no Lake Louisas, arī ir gandrīz 3 stundu brauciens ar mašīnu. Tā ka kopumā būs 3 stundas mašīna, 3 stundas vilciens, 3 stundas autobuss atpakaļ no Makbraidas uz Jasperu, un tad vēl 3 stundas brauciens atpakaļ no Jasperas uz Lake Louisu. Bet kāpēc tas vilciens? Sēniks skati esot, baigais tāds smukulītis. Šīs ir tas liktenīgais krustojums, kur ar saplīsušu ģeneratoru mums bija jāpieņem lēmums braukt pa labi vai pa kreisi, un izvēlējāmies braukt uz Jasperu, kas arī rezultējās ar ugunsgrēku un pagarinātu vīzu. Jo tuvāk braucam Jasperai, jo skumjāki skati. Visi meži nodegušie. Šādi viņi senos laikos esot reklamējuši Kanādu, ka šī ir visu iespēju zeme, un atliek tikai atbraukt un sākt savu biznesu, vai taisīt fermu vai kādus laukus apsēt. Un tā mārketinga programma arī nostrādāja, bija daudz imigrācijas. Parasti cilvēkiem ir problēmas ar tavu vārdu izrunu, bet izskatās, ka tev jau kaut kāda 4. versija tavam uzvārdam ir parādījusies. Dažkārt esmu Rudzits, tad esmu Aldus, Albis, bet tagad esmu Aldis Rudziris. Derēs, ne? Bet tu esi Rudzite? Man viss ir pareizi, neviens nav manējo nokļūdījies. Gatavu vilcienu braucienam esi? Šeit varētu arī gulēt. Šis ir tāds kārtīgs sabiedriskais. Tagad palūrēt, kā izskatās. Tur mēs nepaliekam. Nenokrīt. Būs vajag pašā priekšā? Jā. Vajag priekšā, jā? Jā. Būs interesanti. Paldies, vīrs, ka aizved man šādā piedzīvojumā. Biežāk vārdienas vajag. Man jau ir 2. Pirmajā mēs braucam ar vilcienu, 2. Brauksim uz Āziju.
Kas tev tur ir? Man ir vietējais medutiņš. Man tieši deguns ciet, varēs veseļoties. Kas ir vietējais medutiņš? Magbraidas rakstīts. Puskilograms. $12. Es tev teicu, ka viņi te dzīvo. Man bija tā sajūta. Redzi, ka aizmugurē dāmas. Man te kafiju, bet vajag palūdz dieviņu, ne? Kā tev liekas? Nu, relikvija. Izskatās, ka viņš vēl ir funkcionējošs. Te blakus ir veikaliņš, bet re, kur degviela $1,43. Jau nav tik traki. Lētāk nekā Revelstokā. Un šeit ir nekuriena. Šeit ir nekuriena. Nav zona. Tev ir kartē naudiņa. Tur kvart ar ko viņi pieņem? Tikai kartes. Apmierināti ar tūri? Jā, man ļoti patika. Bija foršs brauciens ar vilcienu. Es pat lācīti krūmos redzēju. Un pēc vilciena brauciena autobusu šofers mūs nogādāja atpakaļ uz Jasperu ar pāris pieturas punktiem, un tagad, protams, mums apetīti arī ir. Mēs esam izsalkuši kā vilki un iesim uz ļoti zīmīgu vietu, uz Raven Bistro, kurai pateicoties, mēs esam tikuši pie vīzas pagarinājuma, jo mēs šajā vietā mums bija paredzēts strādāt. Mēs parakstījām līgumu, bijām ļoti, ļoti priecīgi, bet notika evakuācija. Un tikai tāpēc, ka varējām pierādīt, ka mums bija paredzēts šeit strādāt, mēs varējām dabūt šo vīzu. paēdīsim un tad izjām kopā pastaigā, apskatīties, kas tad ir mainījies šajā pilsētā pēc ugunsgrēka. Šoreiz gan izlaidīsim, jo izrādās bez rezervācijas netiek iekšā vismaz piekdienas vakarā. Bet prieks, ka bizness iet uz urā un visi nāk. Tas ir labi. Kā redzam, tur pāri ielai ir tukšs laukums, un pagājušajā gadā tur vēl bija Petro-Kanada benzīna tanks. Jā, tur mēs dabūjām degvielu tajā ugunsgrēka naktī, un nākamajā rītā vai vakarā, nezinu, bet dienu vēlāk tur bija bubuh, un tas ir viss, kas tur ir palicis. Arī gadu vēlāk. Pārceļam tāds pats rezultāts, tikai te atšķirībā no tā benzīna tanka ir palikuši sūkņa karkasiņi. Tādi skumīgi liecinieki notikušajam. Un iespējams, ka visi logi izlidoja arī šīm tuvējām ēkām, vēl nav līdz galam nomainīti. Šī arī ir tā pilsētas daļa, kas ciet visvairāk. Zilie žogi ir aplikti apkārt teritorijām, kur reiz bija privāti īpašumi un mājas. Visa šī te puse. Protams, ne tikai daļa nodega, bet bija arī tādi, kas vienkārši tika nojaukti, lai uguns netiktu tālāk iekšā pilsētā, jo nedaudz te uz priekšu ir gan ugunsdzēsības depo, gan slimnīca. Tā kā kaut kas bija arī jāupurē. Te vēl ļoti labi var redzēt šo māju, kurai noteikti bija liela skāde, bet tomēr vēl palika stāvam, jo blakus jau vairs nekā nav.
tiešām ļoti surreāls sajūta braucot pa šīm ielām, redzot noārtītās mājas un ne tik daudz traileru pagaidu mājas cilvēkiem, kur mājas nodega. Tiešām skumīgi. Mēs tajā visā iekšā bijām, bet tajā naktī nelikās, ka tas sekas būs tik traģisks. Šodien mums ļoti interesants pasākums priekšā. Darba vakanču gada tirgus. Izrādās, tāds arī ir sezonālajiem darbiem. Iesim skatīties, ko tur labu var dabūt un, protams, saprintēt jau CV un esam gatavi intervijā. Šogad par koncertu trūkumu noteikti nevar sūdzēties, ir īpaši pēdējo 2 mēnešu laikā. Creed, Deftones un šodien, septembra beigās, dodos uz Kornu. Bet kas ir pats pārsteidzošākais un foršākais? Elisa beidzot man pievienojas. Man Korna būs 3. reizi, bet 2. reize bija 12. gadā. Elisa ļoti gribēja doties, bet viņai prioritāte bija doties uz Helsinkiem. Kāpēc? Es dabūju darbu tajā reizē. Bet kā tu jūties pēc 13 gadiem beidzot redzēt Kornu? Pēdējais laiks, viņi jau nav nekādi jaunie puikas.
no pēdējām maiņām darbiņā. Esmu augšā pie Moreina ezera. Ārā jau jūtams augstumiņš, viss apsarmojas. Šodien pirmais nopietnais sniegs, un tagad visi baidās, ka varbūt nebūs mums nemaz uz darbu jāiet. Kā izskatās? Esot autobuss apstājies uz apladojušu ceļu, nekur netiekot. Un arī pilnpiedziņa ar ziemas riepām nevarot baigi ēt pabraukt pa ledu, grūti iet. Tie ir daudz slīpumiņi, tas daudz izskaidro. Nu, gaidīsim, ko mums pateiks, būs darbiņš šodien vai nebūs. Tā lielākā problēma ir tas, ka vakar lija un naktī viss piesala. Ne jau sniegs ir problēma, bet ledus. Viss ceļš ir dzīves ledus. Šeit visi slīd augšā. Mums izdevās izbraukt. Tas nozīmē, ka neviens nebrauks augšā pa šo ceļu. Spīrīgi. Are you happy now? Yep. Not yet. I need another one. Try to find it, man. Or take it out and drop it again. Ah, it's too deep. Steel mode's done. Ooh! We're getting spoiled today. What's in here? Ooh, yummy! Unboxing video. Tikko autobusu šoferīši mums atved maizītes un karstas dzēriens. Tu tik ļoti jauki, mēs viņus nevaram šodien laist augšā, jo ceļš vienkārši ir slēgts un varbūt tā arī paliks. Izskatās, ka šī laikam ir šīs sezonas pēdējā reize, kad es esmu augšā šeit pie Moreina ezera. Un ir tik savādi, jo pilnībā viss ir tukšs. Nav neviena cilvēka, tas ir ļoti liels ratums šeit. Ir pēdējais autobus, kurš savāks pēdējos palikušos cilvēciņus lejā. Un jā, izskatās, ka rītdien visticamāk tā arī nestrādāsim. Sajūtas ir ļoti interesants, jo te vienmēr ir čilmumoģi no cilvēkiem. Kārtējo reizi neticās, šī ceļa strādnieku, jeb satiksmes kontrolētāja sezona ir noslēgusies un jādodas uz atvadu brokastīm. Tur esot šokolādes strūklāti. Ņem. Skumji. Patiesībā ļoti skumji. Ļoti forša komanda, forša darba vieta. Cerams, nākamgad atgriezīsimies. In every flower, in every